Re, viss ēters ir te! Elita, kā jums šķiet, redzot šo stāstu, vai bija iemesls celt trauksmi un runāt par šo gadījumu skaļāk, un vai bez īpašas izskaidrošanas skolās var likt tomēr bērniem un jauniešiem lasīt šādas grāmatas, kurās ir tik tādas aizskarošas rindas, es gribētu teikt? Jā, katrā ziņā, ja es būtu tās skolnieces vai skolnieka māte, un krievieti būdami, es noteikti zvanītu uz valsts televīziju, uz sabiedrisko televīziju un jautātu, kas te notiek. Jā. Jo tas ir, šis teksts ir aizvainojuši, nešķaubīgi viņš ir aizvainojuši. Un ja skolotāji gribēja kaut ko šiem bērniem paskaidrot, kaut ko viņiem ieaudzināt, parādīt, kā viena nācija attietās pret otru, viena tautība pret otru, tad viņiem vajadzēja tiešām sākt ar šo fragmentu un redzēt, un izskaidrot, kāpēc ir šāda attieksme pret krieviem. Kāpēc viņi tādi ir, ja? Bet es vienkārši nespētu, kāpēc tieši šis darbs, ir ieliks kā obligātā literatūra. Nē, nu, protams, ja to ir ielikusi izglītības ministrija, tad nav jautājuma, kāpēc tas tur ir ielikts. Un vai jūsuprāt, latviešu valoda tiek respektēta kā valsts valoda? Kopumā it kā tiek, tomēr ir ļoti daudz tādas situācijas, kuras noliek latviešu valodu otršķirīgā līmenī, un tā vairs tā kā nav valsts valoda. Nu, ja pret mani kaut kādā veidā izturās kā pret tādu, kas nes valsts valodu, bet pret man var citādāk izturēties, tad es momentā reaģēju ar skandālu, maigi sakot, ja, un zvanu uz valodas centru un saka, tur un tur ar mani nerunā valsts valodā. Nu, tāda tā situācija, bet es domāju, ka šī situācija ar šo grāmatu nav laba. Viņa ir provocējoša un nepareizē virzienā provocējoša. Nu, vēl jau vairāk tādēļ, ka mēs runājam par jauniešiem, kuri, manuprāt, ir diezgan viegli, viņu domas viņi ir diezgan ļoti viegli iespaidojami, un es baidos, ka pēc šāda fragmenta, viņi pat nelasīs pār jau to grāmatu, viņus tas vairs neinteresēs, ja? Varbūt viņi tiešām gribētu latviešu literatūru, labu latviešu literatūru lasīt, piemēram, Albertu Belu palasīt, vai ne? Tas būtu interesanti. Ojāra vāciešu dzejas vai Imants Ziedoņa krāsainās pasakas vai kaut vai skalbas kaķīšu dzirnavas. Bet es domāju, ka viņi pēc šī vairs negribēs neko lasīt. Un šis ir absolūti ar negatīvu tendenci virzīts notikums. Jā, nu vēl atgriežoties pie valsts valodas, jūs noteikti arī esat pamanījis to, ka, piemēram, zvanot uz informatīvo kādu tālruni, mums piedāvā iespēju izvēlēties valodu, piemēram, latviešu valodai nospiedēt taustiņu 1, krievu valodai taustiņu 2. Tas man tracina. Jā, tas man tracina, un es, ja es dzirdu šādu piedāvājumu, tas vienkārši vairs nezvanu šo tālruni. Bet kāpēc jums šķiet, kāpēc tas tā ir? Jo mums taču nav divas valodas, tāpēc, ka joprojām liela daļa publikas domā, ka mums vajadzētu tomēr respektēt krievvalodīgo interesi un runāt ar viņiem krievs. Bet kāpēc? Ja mēs dzīvojam šajā valstī, mums visiem ir jāzina valsts valoda. Nu, iemācies taču beidzot kaut kādu, es nezinu, elementāro pamatu valodai. Nu, to taču var izdarīt. Piemēram, cilvēku uz šajien atbrauc un iemācās runāt latviski pusgadu laikā. Bet šeit dzīvo cilvēki 50 gadus, un viņi pat labien neprot pateikt. Nu, kas tas ir? Jā, nu šeit noteikti runa ir par to vēlēšanos iemācīties, jo man arī paziņa no Marokas arī ļoti labi runā latviski jau. Nu lūk, tātad vajag vēlēties tikai. Tieši tā. Par nedaudz par aizdītiem svētkiem, vai ir sajūta atskatoties, piemēram, par 11. novembra pasākumiem, 18. novembra pasākumiem, ka dalībnieki, kuri apmeklē šos pasākumus, zina, uz kurien viņi ir ieradušies, kas tad šie vispār ir par svētkiem? Es domāju, ka tie, kur ieradušies, teiksim, uz 11. novembra svētkiem vai piedalās 18. novembra lāpu gājienā vai kādos citos pasākumos, viņi noteikti zina, kas tie par svētkiem un uz ko viņi ir ieradušies. Un es domāju, teiksim, salīdzinot ar kaut kādiem citiem gadiem, pat salīdzinot ar pagājušo gadu, kad mēs svinējam Latvijas simtgadi, es domāju, ka šogad šie svētki bija kaut kā tuvāk sirdī, tuvāk cilvēkam, jo pagājušo gadu svētku kulminācija grozi, kā gribi, tomēr bija dziesmas svētki. Un pēc tam jau tas tā kā drusciņi tā kā atraugs, jau pēc tam tur atkārtojās. Ja. Bet šogad viss bija kompakti, viss bija skaisti, aizkustinoši un dvēseļu putens taču arī bija. Jā, kā jums patika šī filma?
brīnišķīgi. Es kā sāku raudāt, tad, kad nošāvu suni, arī noraudāju līdz beigām. Jā, nu man arī tiešām šķita ļoti, ļoti augsts. Ļoti aizkustinoši un augsta līmeņa filma. Aktieru tēlojums ļoti labs un sižeta līnijas skaidra un patriotisms vienkārši viennozīmīgi skaidrs. Tā kā liels paldies filmas veidotājiem. Vēl nedaudz par aizdītajām brīvdienām ar svētkiem kopā sakrīt arī Staro Rīgu pasākums, kas arī ir ikgadējs pasākums. Cilvēki bija pamanījuši, ka uz Rīgas domes bija visai saudabīgs krāsu salikums. Vai arī jūs to pamanījāt un ko jūs par to domājat? Lūk, mēs arī redzam fotogrāfiju šobrīd. Jā. Es to, protams, ka pamanīju un man sākumā šķiet, ka tas ir Krievijas karogs, bet Krievijas karogam ir cits krāsu salikums. Bet nu, tas nav svarīgi. Es nezinu, vai tu tiešām nevarētu cits krāsu izvēlēties. Kaut kāds jūcīgs daltoniņš, laikam tas krāsas tur ir līdzis. Jā, bet aizvadītajā nedēļā par arī daudz dažādu pasākumu, kā jau iepriekš minēju, kurš jums šķita tas viss saviļņojošākais mirklis? Un varbūt nedaudz arī pāris vārdos par amatpersonu uzrunām sabiedrībai, tautai, ikvienam no mums. Kas bija tas vēstījums, ko varbūt amatpersons vēlējās tautai vēstīt? Saprotiet, amatpersonu teksti vienmēr ir tik toleranti un gludi un neizteiksmīgi, ka es pat viņos īpaši nemēģinu iedziļināties. Es pieņemu, ka viņiem kāds šos tekstus sacer, viņi varbūt kaut kādas tēzes iedod, nu sacer man tur tekstu, kāds literārs, lai sacerē. Bet es viņos nemēģinu iedziļināties. Pēc tā, kādu, teiksim, attieksmi pret vēlētājiem parādīja, un vispār pret tautu, latviešu tautu parādīja, parlaments, kas pieņēma budžetu ar vienkārši neizsvērtiem, nepareiziem lēmumiem. Ja? Nu, es nezinu, kādas tur amatpersonu runas vai es gribas klausīties. Tā kā man bija šķērmi no tā, ko ir darījusi šī valdība un šis parlaments. Un tāpēc es pat neiedziļinājos, ko šis amatpersonas saka. Jā, runās varbūt neiedziļinājoties, bet kas tad jums viss skaistākais tomēr šķita? Un kas jums sirdī viss tuvāk no svētkiem? Laikam tomēr dvēseļu putenis, jo tas bija patiesi aizkustinoši vienkāršā kino valodā. Un šī vienkāršība parādīja latvieša vienkāršību, kurš nezinot, kas vispār notiks un kurā pusē ir brīvība, kurā pusē ir Latvijas neatkarība, viņš par to vispār nedomāja. Un pēkšņi viņš aiziet visā tajā kara gaitā līdz šai brīvības apjausmai. Lūk, tas ir tas skaistākais. Es gribētu novēlēt, lai arī šodienas cilvēki saprot, aiziet līdz brīvības apjausmai, jo brīvība vienreiz iegūta, viņu var tikt arī pazaudēta. Un tāpēc katrai paudzei ir jāiekura brīvība par jaunu. Jā, nu šī filma pavisam noteikti katram no mums iedeva tādu patriotismu devu. Kā jums šķiet, cik ilgam laikam tas patriotisms, varbūt es gribētu teikt, pietiks, vai, jo jā, nu, viņš tomēr nu, mums atgādina šīs lietas, kuras reizēm varbūt mēs esam piemirsuši. Man patriotismu pietiks visam mūža, jo man viņa nekad nav trūcis. Bet es domāju, ka jaunieši, kuri skatās šādas filmas, šādu filmas gan nav daudz. Es vēl varētu atzīmēt 1935, ir ļoti laba filma arī. Un šīs divas filmas skatoties, tu saproti, kas ir dzimtenes mīlestība, kas ir patriotisms, kas ir šī izaugsme līdz patriotismam. Jo patriotisms nav tā ielikts, lūk tevi iekšā kaut kā tā vienkārši karotīti iebarots. Tas sevi ir jāieaudzina. Pašam jāgrib būt patriotam. Ja? Un es domāju, ka varbūt tie krievu bērni, kuri varbūt kaut ko, nu es domāju, ka viņi daudz ko nesaprat no šī fragmenta, kas viņiem bija jātulko no tās grāmatas. Varbūt, ka viņam jāaiziet uz šo filmu, varbūt viņi sapratīs visu pilnīgi citādāk, es ceru. Jā, nu, es domāju, ka ikvienam Latvijas iedzīvotājiem vajadzētu aiziet uz šo filmu, jo tiešām patriotisma deva garantēt. Bet par aizvadīto nedēļu vēl nedaudz arī runājot, ļoti pamācoši tajā ziņā, ka sākās sabiedrības protestu vilnis, kā mēs zinām, bija mediķu akcija, tad īsi pirms valsts svētkiem saim pieņēma strīdīgi vērtējumu valsts budžetu 2020. Gadam un jau nākamajā dienā parakstu vākšanu, lai rosinātu referendumu par saimas atlēšanu. Daudz dažādu notikumu vienā nedēļā īsā laika posmā, kāds jūsu vērtējums par visām šīm aktivitātēm, ja tā varētu teikt. Jā, aktivitātes bija ļoti daudz un vispār pēdējais laiks ir bijis politiski ārkārtīgi saspringts. Un kā jau es pirmī teicu, ka tas, ko izdarīja parlaments un valdība attiecībā pret latviešu tautu un vispār Latvijas iedzīvotājiem kā tādiem kā kopumu,
ir nepiedodama, un es neuzskatu, šis budžets būtu vispār attaisnojums kaut kādā veidā. Bet tūlīt pēc tam arī sākās parakstu vākšana par Saeimas atlaišanu. Nu, man ir jābēdien tie, kuri domā, ka Saeima tiks atlaista tajā mirklī, kad būs savākt 150 vai cik tur tūkstoši paraksti. Ja? Saeima netiks atlaista nākamajā mirklī. Pēc tam būs referendums vēl. Kas, tad šis ir tikai Saeimas atlaišanas rosināšanai aptauja. Ja? Un tikai pēc tam būs referendums, ja būs. Un es būtu daudz laimīgāk. Es vien no tiem, kas ļoti grib atlaist šo Saeimu, ļoti grib atlaist. Ja. Bet šajā gadījumā paskatieties, kas ir aicinātāji to darīt. Kaut kāds čeks aģents, kaut kāds Maskavas baikera kluba biedrs, Ždano, kas demonstrācija līdzautors un dalībnieks, un vēl kaut kāds sprukstiņš, kaut kāds, kurš staigā par vēl tēzdams kaut kur pa visādām tur vietām, ja. Nu tātad, kas ir šie cilvēki, kas aicina mani parakstīties zem viņu paskvilām? Es atvainojos, es zem viņu paskvilām neparakstīšos. Ja to būtu aicinājuši, piemēram, ārsta biedrība, cienījami cilvēki, tad es parakstītos, bet šajā gadījumā es neparakstīšos. Tad jūs arī neaicinātu citus doties parakstīties? Nē, es nevaru aicināt vai neaicināt, kā to darīt. Tas katram pašam ir jāizdomā, ka kādā veidā rīkoties šajā situācijā. Jā, bet nedaudz atskatoties kopā uz šiem visiem notikumiem, valsts svētki, daudz prieka mirkļu, daudz skaistu mirkļu. Tajā pašā laikā visas šīs aktivitātes, kas ar Saeimu saistītas, ar dažādiem notikumiem, protesta akcijas. Vai nav tā, ka ir brīži, kad mūsu tauta tiek saliedēta, bet savukārt ir brīži, kad mēs tomēr sākam mazliet šķelties, un vai tas nav tādā ļoti lielā kontrastā šīs abas lietas? Ne tikai mazliet, bet daudz mēs šķeļamies, ko te par šo pašu tas esmu aptaujā. Jo puse domā tā, un otra puse pilnīgi pretēji domā. Jā, mēs varam saliedēties uz kaut kādām īpašām vērtībām balstoties, nu kā to šī pati filma, Dvēseļu putens. Es domāju, ka tur pat tie, kuri daudz ko nesaprot, kas te Latvijā notiek, jo valodu nesaprot vienkārši, ja, un izliekās par muļķīšiem, ja. Pat viņi, es domāju, ka nostādās šo filmu saprastu, ka jā, bet te taču cilvēki dzīvo, viņi cīnījās par brīvību, viņi gribēja savu valsti un to arī ieguva, ja. Tas bija tāds brīnums. Es domāju, ka, teiksim, Latvija pati par sevi, Latvija kā ideja, Latvija kā vērtība ir daudz augstāka par šiem strīdiem, daudz augstāka par šo šķelšanos, un par to ļoti daudz jādomā. Daudz par to jādomā. Kā jums šķiet, kas būtu jādara tautai, lai Saeima un ministru kabinets sadzirdētu mūs, lai sadzirdētu mūsu domas un to, ko mēs vēlamies? Jā, patriec šī Saeima. Jā, bet nu, es kā jau teicu, es zem šīm paskulām neparakstīšos. Jā, bet tā nopietni runāja, droši vien, ka bez protestiem un streikiem neiztiks. Un es visnotaļ esmu ārsta pusē, veselības darbinieku pusē, kuri pieprasa sev izpildīt likumu. Tas, ko jūs esat uz sienas sev uzlikuši, vien taisnība, viens likums visiem, tad tam tā arī jābūt attiecība pret visiem. Bet jūs, mīļie draugi, sev paaugstināt algas, nu tagad ir kā nepaaugstinās algu, vai kāds kaut kas traks, kā viņi iztiks savu mazu valdziņu, 103 000 eiro. Bet tātad šīs esošās partijas izdomājušas, ka viņiem ir jāpalielina apmēram 7 reizes maksājums no valsts budžeta. Tas nav tikai valsts budžets, tas ir mūsu budžets. Tas ir jūsu maciņš un tas ir mans maciņš un tas ir visu televīzijas skatītājiem maciņi. Tātad šie cilvēki, mēs visi maksāsim šiem partijām 7 reizes lielāku summu. Viņi nav nopelnījuši nevienu santīmu no šīs summas un es nevēlos viņiem maksāt. Tā kā protesti būs. Labi, Elita, teikšu jums lielu paldies, ka atradāt laiku, ieradāties pie mums studijā, dalījāties savās domās un ieteikumos.